krēsli un 15 cepumi. Sveiki, šis ir kārtējais 5 krēsli un 15 cepumi raidījums. Un pie mums šodien ir ieradušies skaisti viesi un es sākušu ar viesu iepazīstināšanu. Pirmais viesis ir Jēkabs Nākums. Jēkabs šaudās uz slēpēm, jeb nodarbojas ar biatlonu, ir ņēmis dalību olimpiskajās spēlēs un daudz dažādos citos čempionos. Ir arī uzņēmējs. Jēkab, varbūt ir kāda spilgta atmiņa, ko tu atceries no olimpiskajām spēlēm vai čempioniem? Čempionātiem. Es atvainojos. Nē, esmu saskāries. Dikti. Olimpiskās spēles negā no 98. Gads. Tad bija tāda dīvaina sajūta. Tad sevišķi, kad suns kauts ārā visu nakti vai uz nosišanu. Jā, un tu neesi gulējis un nākamajā dienā tu no rīta jūties izgulējis. Tas jau bija kāds kolēģis, kas gatavojās. Jā, un tad bija tāda laba sajūta, ka pie visu tā, ka tu tur vairākas reizes tam sunim uzsauc pa logu, lai viņš aizverās, tad tik un tā es jūtos diezgan svaigs. Un bija tāda laba sajūta pirms starta ejot, ka tu tāds nu, svētisku sajūta, ka tāds pāris centimetri virs zemes staigā. Un kad tu jau pats prognozēji vai pat jūti, ka viss būs labi par to rezultātu. Un tad finālā priekš manis tas bija ļoti augsts rezultāts, 5. Vieta olimpiskās spēlēs. Un es nezinu, kā tas viss notiek, ja, bet ir tāda brīža, tāda sajūta, kad dzīvē ir notikumu virkne, tikko tu pats esi gatavs mainīties. Tad parādās tādi apstākļi, kad ir visi cilvēki sadodās rokās, lai tev palīdzētu, sasniegt tavu mērķi un rezultātu. Mm-hmm. Tas nav tikai ar sportu saistīts, tas nu, saistīts vispār ar, man liekas, vispārējām cilvēciskām izpausmēm. Tiem, ja ceļš tiem, tas darbojās, kur ir paši gatavi mainīties, nevis mainīt ārējo pasauli apkārt sev. Bet paši mainīties. Bet jau paši, mm-hmm. Jā. Un tad es tādus vairākas reizes dzīvēs piedzīvojis un arī strādādams kā treners, es varu noteikti teikt ar saviem sportistiem mācīt, ka ir jāsāk ar sevi pasauli mainīt. Bet tas tāds mazais ievads, Matīs. Turpin tā. Paldies, es turpināšu. Un nākamā ir Skaistule. Skaistules vārds ir Monta Zaumane. Montai jau ir pašai savs fanu klubs. Monta darina savus mākslas darbus stundu laikā. Šai meitenē jau ir bijušas vairākas personāla izstādes Monta. Kas ir pārsvarā redzams tavos mākslas darbos? Manos mākslas darbos ir redzama tās dienas garlaicība. Garlaicība. Jā, es gleznoju zīmēju tad, kad man ir garlaicīgi. Un manos darbos ir es to savu tie mazie sīkumi. Man patīk visas detaļas un viss tas. Man nav lielas lietas, man ir mazas. Mm-hmm. Un tas veido arī to vienu lielo lietu. Ok, skaidrs. Kā tas nezinu stundu laikā? Cik es sapratu, tad stundu laikā tieši? Jā, matemātika. Tādēļ tu saprotu. Labi, nākamais ir Ģirds Karpovičs. Ģirds ir uzņēmējs, kaislīgs makšķernieks, grāmatu lasītājs. Cilvēks ar ļoti sirsnīgiem smiekliem. Es esmu dzirdējis, ka tevi saista Usmas ezers. Kas ir tā burvība, kas tev piesaista šai vietai? Usmas ezers, tas ir tāda vienreizēja vieta, kur tu vari sajust tādu plašumu. Man patīk šis plašums. Mm-hmm. No viena Usmas ezera līdz otram tur ir 15 km, tu vari braukt laivu, priecāties. Saulēkti, saurieti, kaut vai brauciens cauri kanālam, uz blakus ezaru, caur tādām niedrām. Mm-hmm. Nu, tur ir tāda romantika, un tu tur to visu tvert. Pieņemsim, tik daudz zvaigznes debesīs, es nekad neesmu redzējis Bauskā, cik viņas ir Usmā. Nezinu, kāpēc, bet viņas tur ir vairāk. Nu, tā ir tā romantika, atpūta, tur viss ir kopā. Nu, tas arī mani tur saist. Varētu būt skaisti. Tiešām. Jā, tur jā. Labi. Tiešām. Nākamā ir Adriāna Miglāne. Adriāns Trumps ir dziedāšana. Grimēšana arī iet pie sirds. Adriāna sapnis ir nokļūt X faktorā. Varbūt, Adriāna, ir kas tāds, ko pasauli par tevi nezin,
un varbūt kaut kas interesants. Es nezinu, varbūt tas, kas esmu ļoti daudzpusīga meitene. Man patīk viss, man patīk dejot, man patīk zīmēt, man patīk likt make-upu, man patīk dziedāt. Un, tas, laikam, arī varbūt ir tas, ko varbūt daudz pat nenojaušu to, kad man ir tik daudz pasaules apkārt, kurās es visur gribu būt un esmu. Iespēdīgi. Labi, nākamā ir Kitija Vīgupa. Kitija vada deju studiju Lēra, kur daunzo Bauskas lokanākās meitenes. Ne tikai meitenes, bet arī puiši un sievietes, cik es sapratu. Kitija arī dzied. Kitija, kā tu tiec galā ar bērniem? Kā tu iemāc viņiem dejot? Tas ir sarežģīti. Kāda ir tā formula? Tikt ar bērniem, lai... Es nezinu, vai es viņiem mācu. Man reizēm liekas, ka viņi man māca arī. Tas nav tāds, kā lai pasaka, viennozīmīgi. Man liekas, ka arī skolotājs, viņš patiesībā ļoti daudz ko paņem un mācās no bērniem. Jo tikai tad, kad tu māci, tu tikai tad, es uzskatu, pats daudz ko vairāk sāc saprast un pats ļoti daudz ko iemācies. Un lokanes, jā. Viņas man ir viena tāda grupa, kura ir vienkārši bomba, jo viņas to vien dar, kā skatās, tie tāds dance moms, tāds arī tāds šovs, kur ir Hebi, Lee, jā. Un tad viņas man nāk visāds brīnums rāda, ko viņas no tā šovs skatoties iemācās. Bet no acīm redzot šī te ikdienā šīs te nodarbības, veicin šo te lokanību, veicin šo te fizisko izaugsmi, un tā rezultātā arī viņas jau sāk daudz ko arī saprast, un skatoties tādu šovs, viņas sāk saprast, ka wow, ir jau vēl līmenis, var vēl to, vēl var to. Tas, ka es uztaistošu pagatu vai tiltiņu, tas jau ar to jau viņas vairs neaprobežojas, un man pat to ir liels prieks. Labi, skaidrs. Manuprāt, mēs varētu doties tālāk jautājumu daļai. Jēkab, ko tu teikt, ja tu būtu pirmais? Aiziet. Ne pirmā reize. Ņemsim toks trāpās. Toks trāpās. Oranžais patrāpījās. Špok. Kurts vaļā. Ierastā kustība, vai ne? Tieši uz... Tā. Kas ir 21? Tas ir jautājums, tu esi pirmais? Jā, numurs. Es sāku ar nav vārdu. Numurs? Izvēle. 48 stundas pidžamā. Vai 48 stundas uzvalkā ar kaklasaiti vakarklētā un augstspēžu kurpēs. Jā, jā, ka... Pīdžamā. Pīdžamā. Ko pīdžamā, modiski? Pīdžamā. Es nezinu, 48 stundas es tā iedomājos kaklasaiti. Jo pat dabīgi roku ķertos klāt un skābekli. Es tad no sporta laika atceros, ja nedod Dievs, man bija rāvējis leidzis aizvilktas klāt. Šeit te augšais viņa finiša aplīt tik un tā ņēma un plēs. Varbūt ar pidžamā vajag sportot? Es esmu arī sportojis uzvalkā ar visu šlips vajadzības gadījumā. Iespējami. Bet nu, augstspēšu kurpes. Tas labi, es laiku sapratu, kas ies ieviet trāpas šis jautājums, vai ne? Uzvalkā. Uzvalks jau pats pa sevi ir tas... ārišķība, man liekas, tikai kādos īpašos gadījumos. Es apbrīnoju tos biroja cilvēks, kas katru dienu iestīvinās uzvalkā. Vēl riteni brauc uz darbu. Nu, tas jau ne ir. Nu, labi, pierodi jau pie viss, kā. Bet man reizēm apnīgtas treniņu darbs, kad gribas tieši tādi... Nē, jā, bet es jau redzu, iedomājies 48 stundas. Uz vienu vakaru varbūt. Es pāris gads apakaļ domāju, es varētu, bet tagad, nē, es arī izvēlētos pidžamu. Nu, pāris gads apakaļ, jā. Viņiem tas ir formas tādas. Vācijā viņi visi iet uz formē. Jā. Mēs vienreiz braucām pie tādiem uzņēmējiem. Mēs džemperīšos džinsās, visi solīdu uzvalkos. Mēs sakam, kā? Mēs esam darbā, jūs iet investori, jūs varētu būt tādi. Bet mums jābūt pēc šnitas. Viņiem ir uzrakstīts, kā viņiem jābūt. Nu, tu ir žēl. Žēl. Nekad tas izvēlās, jā. Jā, nevienu jau netliek pistoli pie deniņiem. Saka, izvēlies to un to, viņi piekrīt tiem noteikumiem. Nu, tieši tā. Un viņi zina, kādu bonus viņi par to saņem. Labi. Paldies, Monta, tava kārta. Man jā. Jep. Man šeit atbildīt bingo. Es kur zinu to? Loterī. Loterī.
izvēle. Tev piemesti iespēja paņemt atpakaļ, jebko, ko esi pateicis, vai spēt savā galvā uztvert un sadzirdēt ikvienu sarunu sev apkārt. Jā, Monta. Ļoti dziļdomīgi. Es mēģinu dzīvot ar to domu, ka neko neņemt atpakaļ. Un man arī nav tāda pēkšņi kāda doma, ko es vēlētos paņemt. Un spēt savā galvā uztvert un sadzirdēt tik vienu sarunu sev apkārt, man liekas, sajūgs prātā. Varētu būt. Citreiz varbūt nezinās, ko katra doma. Un te kurš labāk? Es... Jā, izvēlās. Izvēlētos. Starp diviem. Starp. Tika trešo varbūt ir variantu. Vai? Jā. Jā, mums negribu. Nu, es tad spēju paņemt atpakaļ jebko. Un ko es paņemtu atpakaļ? Bet, ja domājies, katram būtu šitāda spēja, jēziņ, tad Dievam nebūtu ko darīt. Vai ne? Mhm. Bet Ķīsels būtu noteikti planētas Zemē. Jā. Jā. Nevajag tādas iespējas. Bet tev jāizvēlas tad. Jā, nu. Tur nav tāda izvēle, ka izvēlos neizvēlēties. Nē, ir izvēle. Nē, nu gan jau kaut kas ir, ko gribētu. Paņemt atpakaļ. Un tad? Es varbūt mācītos vairāk pamatskolā. Tik ko tas tev dotu? Tik daudz neglasnot stundas. Pamatskolā. Jā. Ko tas tev būtu devis tagad? Tas ir pat tas mākslinieks. Ko tu gribētu iemācīties no pamatskolas vēl vairāk? Varbūt... Disciplīna tas mums ir, iemāca, tas vai ir, ne, skolā? Jā, tas ir tāds, ko katrs skolēns to... Visu skolotājs tev pārmet, ka... Tev vajadzēja mācīties pagājušajā gadu labāk, tev vajadzēja otrajā pusgadā labāk mācīties, tev vajadzēja tad un tad. Un tas ir tas, ko mums iebaksta iekšā, ka tev vajadzēja tad un tad mācīties. Un tas ir, un man ir iebakstīts tas, ka man bija jāmācās labāk pamatskolā. Tas standarts, bet, ka skola pabeigs, viņi teiks, ka labāk bērni jau nav bijuši. To nodevar mums skolu, nu, labi. Ko darīt. Paldies tev. Vēlāk parunāsim pie... Tev sāpīgi tēmši tādā līdzi. Jā, man arī būtu paskolkot. Pamāties nedrīkst. Nē, pasak Dievs, nē. Labi, tava kārta tagad. Brīnals jāņem neiztikšu. Tu labprātā gribētu būt visuma valdnieks vai laika pavēlnieks? Ak, Dievs! Ak, Dievs, kas pildāja! Visuma valdnieks. Nu, tas ir kaut kas neiedomājams. Viņam pieder laiks arī. Laika pavēlnieks? Nē, visums. Tas laiks tik pieder tikai man, vai es varu katram to laiku pieteikt? Nu, tu esi... Kā grib tā dara, jā? Laika pavēlnieks, jā. Aha. Viss, kas aizsīts laiku. Nu, tu, ja te tās izvēles daudz netiek dots, visuma valdnieks, to es pat nevaru iedomāties, un tas būtu baigi stūbi. Kāds izpaužās? Laika pavēlnieks, nu es varu to laiku grozīt, es varu viņu negrozīt. Es varu darīt, kā es gribu, jā? Tātad es viņu daudz negrozu. Bet tā, ka man kāda meita nepatīkās, es gribu, lai viņu būtu jaunāk, tas būs pagriežu, jā? Jā, es ņemu laika pavēlnieku. Labi, skaidrs. Adrien, tava kārta. Es esmu oranžāko. Oranžā. Jā, būtu. Iet pavisam? Kas ir vairāk kaitinoši? Kad kinoteātrī skatītāji komentē filmā notiekošo vai cilvēki, kuri mēģina iesprauktie sabiedriskajā transportā, kamēr iepriekšēji kāpj ārā. Man liekas, ka laikam jau, kad kinoteātrī, kad komentē filmas. Ja man kāds komentētu filmas, es laikam neskatītos labāk. Mēs nevaram iet kopā uz kino. Es visu laiku komentēju. Es sāku to šeit. Es sportu pārējais. Es noteikti. Pārējais es pats skaties, ka komentē. Ne? Es laikam neskatās. Es ir kā komentē, ja tu aizēji uz filmu, kāds jau zinu visu stāstu. Jā, tad... Jā, laikam tā. Man īstenībā reizēm tā, kur tāds atsāks šīs sižets ir, man patīk, ka man pasaka, ka viss būs labi. Es arī pats jautāju, kāds būs beigas, bet es pat esmu vainīga. Es mācību grāmatās izlas beigas, jā, un tad sāku lasīt. Es tā, es arī žurnāls tā lasu. Ok, Kitī, tava kārta. Padodiet lūdzu. Yeah.
Un meitene ar zobiem šo taisa vaļā. Labs paņēmies. Vai tā ir mūzika, tagad tver vaļā, tad tu-du-du-du, kaut kā tam viši traģiski, vai ne? Mēs pašvaram. Vai, dienīt, cik forši jautājums. 32. Tu labāk būtu ļoti īsi vai ļoti garš? Kā dejotājiem ir labāk? Būt garam vai īsim? Vai? Dejotājiem? Dejotājiem noteikti, man liekas, tas ir kā kuram. Piemēram, tam, kuram šie visi locekļi ir garāki, viņam pietiek tā, un viņi jau pamana. Mm-hmm. Tam mazajam, tad viņam tur ir jāsprākst, un viņam tik gari tur tas viss ir. Tā kā noteikti arī baletskolās tur jau tā kā arī ir tā, mm-hmm. tas, ka, kurš tas būtu tas labākais. Tas, tā kā, tur ir tie pa gadiem, kad uzņem mazāks, kad uzņem garāks. Ziniet. Nezinām. Žaklīns un Redziet, Polska savu ir. Laiku tika ļoti grūti partneri dabūt bija uz dejo ar zvaigzni. Bet tā ir ļoti īs. Ļoti īs vai garš. Viņa ir ļoti gara. Bet es esmu kā maz. Un es laikam tomēr izvēlētos īsi. Un es arī domāju, kāpēc arī cilvēki nepavēlti viņš ir īs, garš. Viņam tur ir tādas acis, tādas rokas, visi tie parametri. Jo īsi cilvēki, man liekas, ka viņi ir tādi ambiciozāki. Napoleons un sacerus, kad strādāja Bausku salu, tad mums tur arī direktors tas bija, tas Barsko kungs, tāds maziņš. Un es tāpat ievēroju, ka priekšnieki vispār mēs būtu tādi maziņi. Pasīgāki. Jā, mēs varam nekādi garā. Tad man liekam, tad šajā dzīvē es esmu atnākus, lai noteikti izbaudītu to īso cilvēku. Jau kaklis īsāks ātrāk vēdziet. Mazījum? Grūti spriest. Bet es arī dzīvē noteikti, kā tās nākošajās dzīvēs gribētu arī būt ļoti gara. Jo tad es domāju, man nevajadzētu tik daudz sev pierādīt. Jo tu esi garš, tu jau vei, un tevi jau redz, un tevi jau pamana. Bet tad ir jāpacīnās. Kā ir deju partneriem? Tas īsāk ir labāk. Tu tur var mētāt, tas sēž daļslidotāji, vai ne? Jā. Viņš taču tur met gaisā kā gribas. Tāpēc saku, šajās savās sajūtās es labprātāk izvēlētos. Es būtu īs. Tā, jā, tā. Ok, skaidrs. Jākab, mēs ieskrienam ar tevi otrajā ciklā. Jī. Es ņemšu zeltu. Vēl? Jā, vēl? Jā. Es jau domāju, viss beigsies. Nē. Tā vietu kāpi nedabūt. Cepums. Tad aiziet. Tu labprātāk būtu superātrs vai superstiprs? Viens jau otru neizslēdz ārā. Tā jau principā viens tas pats ir. Jo iet jau runa pa ātrumu, tad mēs vienmēr sakam, viņš ir baigi stiprais. Savā sporta veidā. Vai ne? Ja iet pa sportu. Bet ja viņš stiprs, tas nozīmē, ka ir ātrs. Nav jau tikai sports. Citā jomā tas pats attiecās. Es pieņemu, man patīk filma, kas, es nezinu, latviska, laikam, Incredibles. Es nezinu, kā tam bija satriecošie vai tam līdzīgi. Tur tas puisītis, kurš tur skolotājiem, tur, man liekas, knopkas bāze apakšā un video kamerā nevarēja noķert. Un tas, laikam, būtu super ātrs tur. Žvīgs kameras nenoķer un es tur... Jā, apmēram šādi. Jo, ja tu esi super ātrs, tu no tā super stiprā var aizmukt. Jā, bet tur kaut kāda spēle tur bija, man liekas, arī tā. Ragana, milzis un elfs. Mm-hmm. Kurš kur elfs no milža var aizmukt, viņš ir maziņš. Ragana elfu var nobūt. Jā, tā kā... Jā, kā man šeši papīrīt? Milzes var raganu saspiest. Tas ir, kad akmens šķērs papīrīts, jā. Ok, paldies. Monta? Jā. Gaidam tev jautājumu. Grūti vai ne? Atkal izvēle. Man tik ļoti nepatīk izvēlēties. Veseli dienakti pavadīt valkājot klauna kurpes vai klauna degunu? Man ir bail no klauniem. Man arī. Bet Batmanam bija tā, ka viņš bija baidījās no sikspāņiem. Bet viņš tā kā pats pilva. Tātad man ir jākļūst par klaunu. Tātad nesā degunu. Tātad. Degunu, forsā. Jā, degunu. Jā. Jā. Sasvīdīsi. Nu. Jā,
Nē, bet tas ir labi. Izvēlies deguni, jo tad ar deguni īstenībā ir tas simbols, kas iet tiem bērniem tur slimnīcā. Tur, man liekas, ka klauna dakteri, jā. Tad tu skaidrs zini, ka tevi var atpazīt. Pēc kurpēm jau neviens nevarēs pateikt, ka tu esi klauna dakteris. Nu jā. Vismaz labu darbu varēs izdarīt. Tā tad jā, es ņemu klauna deguni. Pierunājam. Deguni. Pierunājot. Kopīgi. Okay. Nes, kā tu teici, ja tev nepatīk ļoti izvēlēties. Tad, kad tev sāks patikt izvēlēties, tad nevajadzēs vairs izvēlēties. Jā, tad cenams nākamajā. Labi. Tā cepuma dikt labi smaržā. Tas ir tā speciāli domāts, lai labāk atbildētu. Lai ātrāk atbildētu. Tu labprāt tiktu ieslēgts uz nakti ceļojošā cirko vai bibliotekā? Nu, man nē, nu, cirks man nevisai. Un tur visādi zvēri var būt, un kas? Sadraudzēsies. Bibliotekā ir kluss, mierīgs, tur var pasnaust nekādu vainu. Nu, nu, tikai bibliotekā, cirkā es galīgi. Bibliotekā. Jā, nu, bet tādam cirks jau naktī atpūšās. Tur jau pūst tik pat jā, nu, tu, jā, ja nu vienīgi ziloņi tur. Nu, grūti pateikt, visu laiku tev jādomā, kad viņi beigs atpūsties. Bet tur jau var arī visādi akrobāti. Jo, un es domāju, ka personāls arī varētu būt interesants. Nu, bet tie četkājiena iemītnieki, viņi jau... Cirka darbinieki atpūšās. Četkājiena iemītnieki jau tieši pa naktī medī. Nav klusa cirka. Nu, kā, visi zvēri medī pa naktīm. Un es tagad naktī, kad viņam guļu, es tagad domāšu, kurš modīs. Tev būs tā kā šajā te kaut kādā safari. Nu, tieši tā, jā. Jā, Kaskaram asociējās ar cirku. Man cirks netik daudz dzīvniekiem. Bet cirks naktī? Nu, vajadzēj, nu, ko tas cirks vēl? Es varētu izstaigāt, tur viss kaut ko reizēt. Viņš parasti stāv momijās vietās. Ne jau tikai pērni, tur varētu noteikti. Kristējoši pašūpoties, tur tie akrobāti. Un viņi ir ārā, tur ir augsts, viņi kaut kādās būdās guļ. Es uzreiz Rīgas cirka iedomājos. Es gulē. Nē, ceļojošs cirks. Tātad tu esi uz lauka, kaut kādā būdā tev ir augsti tur. Vilki, suņi kauts ārā, ja, un bibliotekā forši. Nu, ja es Madagaskaras cirki iedomājos, tad tur citādāk. Komforta izvēlēs. Tikai komforta. Es bibliotekas, zini, ka labas bibliotekas, viņas vēsas, tur konkrēta temperatūra, tur. Nu, vienalga, nu. Tur būs noteikti. Tu zini, ka nekāds pārsteigums nav. Bet tad glāli grāmatām var atklāties. Tad mēs daudz ko sapratām. Todamies tālāk, Adriāne. Par jums. Jā, paldies. Ka es gribu mierīgumu, jā. Negribēt, jo tā saspringta dzīve. Nē, pa nakti ir jāguļ. Izvēle. Tu esi trūcīgs, bet tev ir daudz draugu, vai tu esi bagāts, bet tev draugu nav. Noteikti labāk trūcīgs, bet daudz draugu. Tikai īsta draugu. Jo, man liekas, dzīve bez draugiem tā nav dzīve. Draugi jau pat ir bagātība. Jā, tā jau arī savējot bagātību. Tieši tā. Cik ir cilvēki redzēti, arī tie, kas ir pēkšņi bagāti kļuvuši, viņi nezina īstenībā, ko darīt ar to naudu. Tas tikai tāds materiāla vērtība, bet draudzība, tas ir kaut kas vairāk. Labi, paldies. Pādodiet lūdzu Kitijai. Ja redz, jautājumu. Nu, kāds nabadzīgs cilvēks? Draugi jau vienmēr palīdz, un tu jau beigās viss. Nu, kāda nabadzība, draudzība ja neiet apakšā. Jā. Ja divi nesavienojumi vārdi, man liekas, jau ir. Ja būs bagāti draugi, tu palīdzēs arī tev. O, man ir izvēle. Prast runāt visās pasaules valodās vai prast spēlēt tikai vienu mūzikas instrumentu pasaulē? Es jau gribētu abus. Izvēles. Tiešām gribētu abus divus. Ja domājies, tu ierodies kaut kādā Džibuti valstī, tu viņu māk viņu valodu un spēlēt kaut kādu viņu to, nezinu, es pieļauju, ka viņu pūš kaut ko. Es domāju, ka savā ziņā, ja es, piemēram, prastu visus, piemēram, šos tie instrumentus spēlēt, ja es nonāktu vienalga kādā pasaules valstī un spēlēt viņu instrumentu, man jau tad es ar visiem varētu sakomunicēt un būt. Ļoti ātri integrētos. Es saku, es ātri integrētos. Prast runāt visās pasaules valodās, tas vairs varbūt savā ziņā nebūtu tik interesanti. Piedzīvojami bagātāk dzīve būt, ja es tos instrumentus prastu spēlēt. Mm-hmm. Es domāju, jā, lai es tomēr izvēlos instruments, tad es varētu ar savu radošumu konkrēti vairāk. Man būtu interesantāk. Jā, instrumenti. Okay. Jā.
dodamies trešajā riņķī. Tiešām ejam trešo riņķi? Jā, jau trešais Jākab. Atkal to esi pirmais. Kā par brīdī. Varējām, mēs jau no otra galā ar sāku, bet man vēl ir. Tev vajag caur vienu cilvēku, lai vēl interesantāk. Tu labprātāk dzīvotu Antarktīdā vai Sahāras tuksnesī? Abūs. Dīvaini. Tuksnesī nav ūdens. Antarktīdā ledu var izkausēt. Nu, ūdens mums ir vienmēr dzīvības avots. Tuksnesī. Un ar biatlonu tu jau... Nu, es nezinu, Antarktīdā vēja. Es ka es... Tā pūš un diezgan svili. Kaut kādā klīča širba. Tuksnesī vēl kāds cilvēks dzīvo. Antarktīdā nav dzirdēts, ka dzīvot. Tuksnesī var nosauģoties. Es pieņemu to, ka, nu... Ja vakaros, vai te tuksnesī nav vēsts? Es, protams, izvēlētos Latviju dzīvot, ne, bet šī variantā es pieņemšu, ka Antarktīdu, jo, ja Antarktīdā arī var elektrību pieslēdz vai kaut kāds baterijas un savās, viņi atgādinātu, man liekas, dzīvošanu uz Marsa, nekurienē, tur pat vilki nekauktu līdzi. Jā, ka man teikt radās jau tāds jautājums. Vai kāpēc nedarbojas ar biatlonu? Nu, piemēram, kāpēc pa smiltību nebrauc slēpēm? Brauc. Brauc? Cilvēki besnīgi apstākuļos. Labrietni. Slozi palielinot ar slēpēm. Pat Jūrmalas kāpām braukā. Oho. Speciāli tā treniņi ir. Sausie pat. Labi. Viņš arī izmanto šādas Jūrmalas smiltīs atpūšoties. Tā teikt, dažādājot savu treniņu plānu. Mm-hmm. Nezināju tiešām. Jā. Nu, bet tā sajūta tāda pati, jā, kā pa sniegu? Nē, tas ir tikai nodarbināt līdzīgas muskuļu grupas, jā. Lai neatrofēja. Tehniski tas nebūtu tāds izpildījums kā slēpēm un sniegu. Jā, bet, varētu, man liekas, mazliet grūtāk būt, ne? Grūt, bet tas ir tāds speciāls treniņš, treniņu plānā tādu ieliek iekšā, lai būtu, neveicot lielus attālumus, veikt diezgan lielu slodzi. Ilgstoši. Jo jau pas smiltīm pastēgājot jau ir, man liekas, tur citi muskulīši pieslēdzās un tās kā es citādā. Muskulīši daudz, jā. Veselīgi pa smiltīm. Jā, ir. Okay. Labi, un tā. Droši vien. Atkal pa mākslu būs. Tiešām izvēle. Tu esi labākais spēlētājs komandā, kura zaudē, vai rezervists komandā, kura uzvar? Nu, beidzot, es varu izvēlēties. Es labākais spēlētājs komandā, kur zaudē. Kaut gan man ļoti nepatīk komandas spēles. Jo ir jāpaļaujās uz kādu citu, es tad labāk esmu viena. Varbūt tāpēc arī tā komanda zaudē? Nu jā, jo es esmu viena un spēlēju par sevi. Jā. Tā varētu būt. Nu, nav jau neviena slikta izvēle īstenībā. Tā ir. Viņi var jebkuru no šitām te īpašībām izmantot savā labā. Rezervistu arī? Jo rezervistu arī var. Viņi jau arī laiž. Jā, rezervistu tiek pie medaļas un pie prēmijas. Jā. Viņš pēc tam var to naudu ieguldīt, kur grib, un pēc tam ir nauda. Tu esi starp labākajiem. Nē? Nē, nu tas tālāk, ko tu darīji tālāk ar to informāciju, tā jau ir tava darīšana. Vai tu viņu vinnēji? Nē, man vajag komandu, kuras vinnēja. Man patīk labāk. Labi, dodamies tālāk. Nē, man liekam, bet komandu vinnēja. Nu, kas tad būs tagad? Burti. Jā, jāmēģina izlasīt viņus. Kas ir sliktāk? Nokavēt vai būt daudz par ātru? Un pēc tam gaidīt. Sliktāk. Sliktāk ir būt daudz pa ātru, jo tad tu jūties vēl dumjāk. Nokavēt, tad tevi, tu esi nodarbināts, tu skrien, tu esi klāt un tā kā es parasti tēloju priekšnieku, tad, zin kā, priekšnieks nekad nenokavē, viņš tikai aizkavējās, jā, tad nav nekāda problēma, jā. Tā kā, nē, ar daudz pa ātru, tu aizvei, tu nezin, kur likties. Es šitien arī atnācu bez 15.3. Es tagad piecēju apkārt māja, kamēr bija bez 5.3, lai varētu ienākt. Nu, tas galīgi nav stils, nē. Nu, kavēt, jā, tad tu esi savā stilā, rekas esmu, reka viss notiek. Nu, mums ir komandā bijuši, kuri ir kavējās, un tad mēs viņus esam izāzējuši riktīgi. Es viņu autobuses aizbrauc prom aiz stūru, mēs skatāmies, kāda būs reakcija. Ja? Izskatāk ar slēpēm, bulciņu, mutē. Nu, tad, bet, tas ir, bet es kā treneris šobrīd mācu sportistiem nekavēt, jo
labāk, lai nedaudz ātrāk atnāk, jo... Bet tev bija daudz pātri. Kaut vai daudz pātri, tad jau viņš pats vainīgs, ja nemāk savu laiku regulēt. Bet tad, kad, piemēram, lidmašīna vai sacensības sākās konkrētā laikā. Un, ja mums treneris pasaka, ka tikos ir jāierodās, tad arī visi cenšas ierasties. Un, šogad sanāca viens audzēknis, pastāvīgi visur kavējās. Mums bija paredzēts kontroltreniņš, un kontroltreniņš sākās, viņš atskrien treneris. Ko? Viss nokavēja. Un daudz šitā, tas sportists viens ir tiešām ļoti daudz, ko ir kavējis, un beigās jau treneris sāk uzskatīt to pa disciplināru pārkāpumu. Jo pa lielam sacensībās ir liels pasaules kausa sacensības vai pasaules čempionāti, viņi nevien negaidīs kādu, kurš tur kavējās. Tas jau arī parāda tavu disciplinētību. Jā, bet tev ir daudz pātri vai nokavēt. Tas jau mums nozīmē laicīgi. Jā, mēs jau katrs attiecinām uz savu dzīvi. Mēs sākam runāt pa laicīgi ierašanās, jā, bet daudz pātri un tad sēd gaidu. Es parasti kavēju, tāpēc man labāk ir daudz par ātri, tad es varu pasēdēt, kaut ko palasīt, varu laicīgi. Tad, laikam, jā, man patīk, kad es esmu labāk daudz par ātri. Labi, un dod mēs tālāk parunāsim vēlāk, ja tevi. Adrien, kāds gan tavs jautājums? Tu līdzirdēsim. Nekal gars. Atkal. Tu varētu nodzirdēt jautājumu. Jā. Tu labprātāk pārvaldītu telekinēzi, spēju ar domām pārvietot priekšmetus, vai telepātiju, spēju lasīt citi domas, domā sazināties un paredzēt nākotni. Laikam pārvietot priekšmetus, jo es noteikti negribētu skatīties nākotnē un zināt, kas notiks tālāk. Jā, man ir baila no tā, kas varbūt mūs sagaida priekšā, bet... Pārvietot priekšmetus, es nezinu, kurš to varētu izmantot. A kā pārvietot telepātiski? Vai kā? Jā, ar domspārkā. Priekšmetus, jā. Jā, tiešām, kad slinkums, kad parasti, kas apguļos, un tad televizora pulss kaut kur vispār stāv, un tad, man liekas, es necelšos vairāk. Telepātisko pārtezi krūzītai. Sevi pārvietot. Varētu būt interesanti. Jā, cik forši uz skolu. Ar visu gultu labāk skolā. Šitā, ja tu pa skolu pārvietosies nekustur no kājas, tad man liekas, par taisnu uz psihušku. Man liekas, ka man skolā tā jātrā izvest. Bet nē, tu jau mācētu pārvietot, jūs, ka tev nenoķer. Nē, jā, bet es ar visu gultu, ar segu. Es nekāp tādā. Adriēna tāda stundā sež. Guļus atvarēs. Ok, dodamies tālāk. Kitī? Divi pēdējiem. Nē, tas ir mums visiem. Viens mūsu vadītājiem gan jau. Visi tā domā, bet nē. Bet piektais jautājums. Ja tev būtu jāizvēlas, kā pavadīt savu atlikušo dzīvi, ko tu izvēlētos? Būt paparacī vai mūks? Paparacī vai mūks? Paparacī. Loģiski. Kāpēc? Jā, paparacī. Man liekas, viņam daudz... Interesantāk. Jā. Tā ir dzīve arī. Nē, nu mūks jau arī tur meditēt un grimt sevi. Arī varētu, jā, bet laikam jau paparaci. Jā. Varētu būt ļoti interesanta piedzīvojumiem bagāta dzīve. Tā. Jā. Ko jūs izvēlētos? Nu, es esmu paparaci. Paparaci ir tāds uzbāzīgs. Tas visu laiku ir satstumtā. Viņš bāž degunu. Jā, nu, tā es nevarētu. Es iedomājos drīzāk paparaci, kā nofotografēt vai kaut ko tādu. Tur sēdēt un kaut kādas... Kas liepas vārdu paparaci? Jā. Nav jau tikai fotografs. Tur jau ir tāds izsekotājs, manuprāt. Nu, izsekotājs, jā, tieši tā tāds. Pīšana citā dīvē. Ā, nu tas jau man tā kā... Nu jā, bet iedomājies otru galību, tu lieti savā dzīvē. Visu laiku, vai ne, bez apstājas. Jā, tad jau vieglāk tiešām, vieglāk ir līdz citu dzīves, ne tā savā. Tu sakārtot savējo. Tu skaidrs zini, ka kāds ir vainīgs. Jā. Labi, manuprāt, mēs varētu vārīt tēju. Jūs droši varat teikt izvēlēties, kur tēju dzersiet. Jā, mums jau vairāk.